Latvijas universitātē, kas ir vadošā skolotāja sagatavotāja Latvijā, šogad pamatstudijās uzņemts rekordaugs studentu skaits 937. Labas uzņemšanas tendences ir arī reģionālajās augstskolās, ko var skaidrot ar budžeta vietu pieaugumu klātienes programmās un tiesībām studēt budžetā arī nepilna laika studijās. Un pieaug arī prasības, ko sagaida no studentiem. Jau šogad pirmo reizi topošajiem skolotājiem ieviesa vienotas uzņemšanas prasības, proti, ka vidējā atzīme, uzsākot studijas, skolotājiem nedrīkst būt zamāka par 7, kā arī tajā mācību priekšmetā, ko skolotājs nākotnē gatavojas pasniegt skolēniem, viņam vidējai atzīme ir jābūt vismaz 7 vai vairāk. Nākamgad ministrija plāno spērt vēl soli uz priekšu un kvalitātes latiņu celt vēl uz augšu. Proti plānots ieviest Latvijā vienotu skolotāju kvalifikācijas eksāmenu studiju beigās. Un tā ir doma, līdzīgi kā juristiem bija veidots šis kvalifikācijas eksāmens, ka pabeidzot mācības, lai mēs varam teikt, ka visi skolotāji ir apgūši vienādi programmas un var doties uz skolu, būtu šis kvalifikācijas eksāmens. Plāns ir, ka tas varētu notikt jau nākamajā gadā. Kopā veidosim ar visām universitātēm, kas strādā pie pedagogu sagatavošanas, bet tas būs nosacīti neatkarīgi. Tā šobrīd ir tā diskusija par to, kas varētu to organizēt, līdzīgi kā juristiem to veidot, nevis universitāte, bet tad neatkarīga institūcija. Šāda iecere esot aizgūta no Igaunijas. Protams, ka katrs eksāmens nevar izmērīt visu, bet mēs domājam, ka ir ļoti svarīgi uzturēt augstu kvalitātes latiņu un neļaut skolās tomēr nokļūt cilvēkiem, kuriem tur nevajag būt. Līdzīgu eksāmenu juristiem pērn ziemas sesijā spēja nokārtot tikai Latvijas universitātes un Rīgas Stradiņa universitātes studenti. Kā būs ar pedagogiem, viņus sagatavo arī Daugavpilī, Rēzeknē un Liepājā. Viedokļi ir dažādi. Par šādiem rezultātu radītājiem mēs runāsim tad, ja tādi būs. Satura kvalitāte mums ir pietiekami augsta, lai mēs varētu konkurēt un mūsu studējuši izpildīt šos nosacījumus. Nu, kvalitāte ir pirmajā vietā. Skatīsimies, kā tas pirmajā gadā nostrādās, bet es domāju, ka, teiksim, šajā gadījumā varbūt uz vietas reģionā, protams, ka varbūt, ka es domāju, ka varētu arī būt kritums studēt gribošo, topošo skolotāju, jo pašlaik pie mums šīs programmas ir ļoti pieprasītas. Ieviešot jaunu pārbaudījumu, tas arī var, zināmā mērā, būt atbaidīt potenciālos reflektantus, tādā ziņā, ka plānojas gan jaunas domāšanas tests iestājoties, gan vienotas pārbaudījums, ja būs, piemēram, pabeidzot studijas. Tās dekāna ieskatā iespējams varētu ietekmēt potenciālo studēt gribētāju izvēli. Vita Anstrete, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.